Ārsts ir viena no senākajām profesijām pasaulē, bet kā kļūt par veterināru ārstu? To kopā ar Lindu un Ilzi centāmies noskaidrot ierodoties Jelgavā, lai apmeklētu Latvijas Lauksaimniecības universitātes mazo dzīvnieku un zirgu veterinārās klīnikas. Labdien, mani sauc Oskars Kozinda. Es esmu klīniskā institūta docents, mācību spēks un reizē arī ķirurgs. Es konkrēti strādāju ar suņiem kaķiem. Ir veterinārā ārsti, kas strādā ar lielopiem, ir veterinārā ārsti, kas strādā ar zirgiem, kas strādā ar eksotiskiem dzīvniekiem, kas strādā laboratorijās, pārtiks un veterinārajā dienestā, pārtiks uzraudzībā un, teiksim, klāsts ir to iespēju ļoti plaši veterinārā medicīnā. Mūsdienās mazo dzīvnieku klīnikā ir augsts tehnoloģiskais aprīkojums. Dzīvnieki tiek novēroti, speciālistu komandu sastāda un veic dzīvnieku diagnostiskos izmeklējumus, un tad, kad gūti rezultāti, tiek plānota turpmākā dzīvnieku ārstēšanas gaita. Studentiem topošiem veterinārā ārstiem šeit ir lieliski iespēja papildināt savas zināšanas, gūt pieredzi un profesionāli speciālistu uzraudzībā asistēt reālos darba apstākļos. Es pieņemšanu kaķītis. Kolēģi gatavo viņu izmeklējumiem, un izmeklējums būs saistīts ar kompjuter tomogrāfu. Dzīvniekam jābūt ir anestēzētām, jo tur blakus atrasties neviens nevar, jo tur ir starojums. Dzīvniekam ir ievadīts arī traheo tubus, viņš ir pieslēgts pie gāzes anestēzijas, pamatā mēs strādājam ar gāzes anestēziju. Tiek kontrolēta dzīvnieka sirdsdarbība, elpošana, piesātinājums ar skābekli, jā, un tas mums ļoti labi palīdz, teiksim, sekot dzīvniekam. Un attiecīgi, nu, veik kaut kādas darbības vai nu, kaut kādas medikamentus iedot vai pastiprināt, dot skābekli un tam līdzīgi, nu, regulēt to stāvokli, lai viņš būtu labs. Klīnikas ēkas vidū ir operācijas zāle. Tajā sterilos apstākļos ikdienas tiek veiktas dažādas operācijas, lai glābtu ķepaiņu dzīvības. Vienlaicīgi var strādāt ar diviem pacientiem. Anesteziologs ir pa vidu mums, un tad viņš pasako vienam un otram dzīvniekam, kā viņiem iet, teiksim, tā kā tādā veidā mēs varam strādāt. Ārsts atzīst, ka lielākais izaicinājums ir operēt maza izmēra dzīvniekus, kas prasa piepūli un milzumu daudz enerģijas. Tas nenozīmē, ja dzīvnieks ir mazs izmērā vai ķermeņa masā, ka vieglāk to izdarīt. Tas ir sasprindzinājums krietni lielāks nekā varbūt attiecībā pret to lielo dzīvnieku, jo viss tas ir sīks un jāizdara tā, kā tur ir jāizdara. Ja? Attiecīgi instrumenti, šojamie materiāli un tā tālāk, tas ir krietni pagrūti. Un, teiksim, tu esi nostrādājis ar tādu mazo dzīvnieku, nu, ko tu stāvi pie galda un kaut kur tur knibinies, jā? Pat saprast nevar no malas skatoties, un tu izvien, tu tās operācijas drānas tev var izgriezt. Tu esi no tā sasprindzinājuma, nu, jau tā noguris, ka tu vairāk reāli neko nevar izdarīt. Kaut gan nekādus akmiņus, ne malkus kaldīs, ne smagumus cilvēks tu neesi. Bet tā koncentrācija, nu, tā ir tāda, ka nu, ārkārtīgi daudz paņem spēku. Tomēr neapšaubām lielākais gandarījums ir par pozitīvu rezultātu, un īpaši gadījumos, kad situācija ir bijusi sarežģīta. Man ir palikusi prātā viena no operācijām, kas ir saistīta ar svešķermeņa izņemšanu. Tās bija žilets. Nu, protams, radīja izbrīnu, kādu žilets var norīt. Pēc rentgenografiskās izmeklēšanas, jā, mēs konstatējam, ka žiletes ir kuņģi. Izrādās, ka tā žilets bija papīra paciņā, kartona, ja? Un līdz ar to viņš norija, nesavainojot barības vadu. Paldies Dievam, ja? Bet kuņģi, protams, tas apvalks viss izšķīda, tā žilets tur ir. Nu, tad veicām laparotomiju ar gastrotomiju, evakuējam šos svešķermiņus, kas jau sāk korodēt, bet nu vēl astažilets ir, izņēmām, nu, noslēdzām dobumus, gan kuņģi, gan vēdera dobumu, un rezultāts pēc nedēļas izņemam šos, viss ir kārtībā, dzīvnieks priecīgs, īpašnieks arī, protams. Nu, tas man tā palicis atmiņā šāds te neraksturīgs svešķermenis, ko dzīvnieks var norīt. Lai strādātu par veterinārā ārstu, neapšaubām ir jābūt mīlestībai pret dzīvniekiem. Danai profesijas izvēle nāca pēc personīgi piedzīvot zaudējumu. Tāds gala punkts laikam bija taisni tad, kad man bija zirgs, kurš tika neveiksmīgi ārstēts. Un tas bija kaut kāds lūzuma punkts, man likās, ka es kļūšu veterinārā ārsts, un lai man nebūtu vairāk šī situācija, kad es zaudēju zirgu, kuru nevar izārstēt. Protams, ka reālajā dzīvē tas nenotiek tā, ka viss var izārstēt, bet gandarījums ir, protams, no pozitīviem gadījumiem, gandarījums ir palīdzēt, gandarījums ir
redzēt, kad viņi izveseļojās. Tas darbs ir ļoti interesants. Ja esi pārliecināts, ka vēlies savu karjeru veidot šajā virzienā, jau pēc 9. Klases tev ir iespēja doties profesionālās izglītības virzienā, iegūstot veterinārā ārsta asistenta profesiju. Savukārt, lai kļūtu par veterinārā ārstu, ir jāstājas augstskolā. Jūs pabeidzat vidusskolu, iegūstat vidējo izglītību, un pēc tam jūs stājaties augstskolā. Nu, tā izskaita arī Latvijas Latvijas universitātes veterinārā medicīnas fakultātē, bet apmācība mums ir 6 gadi, salīdzinoši ilgs laika posms. Līdz ar to, par cik tā apmācība ir 6 gadi, jums ir iespēja uzreiz stāties doktorantūrā. Atceries, lai gūtu panākumus, ir jāmācās, un mūsdienās mācīties ir stilīgi. Arī ķīmija un fizika nav nekāds biets, bet gan veids, kā izzināt procesus dabā un lietas, kas notiek ap mums. Un turklāt, darbu ar dzīvniekiem ir iespējams realizēt visdažādākos veidos. Viens no tiem ir kanisterapija. Nodarbības vada cilvēks, kurš ir izgājis apmācību un zina, kā suni pielietot, lai sasniegtu ārstējošā terapeita nospraustos mērķus. Sāku ceļojis jau vairākus gadus atpakaļ, kādus gadus 5 atpakaļ. Sāku interesēties par šo nodarbošanos, kā reiz paņēmu suni ar cerību, kad viņš derēs šai te nodarbībai, jo ne visi suņi ir piemēroti, viņus speciāli apmācā, viņus speciāli atlasa un testē, lai zinātu, ka viņi šim te nolūkam tieši der. Nu, un tad darbs sākās, un tā nu mēs esam tikuši tik tālu, ka mēs arī darbojamies šajā jomā. Jau būs Amors jāpabaro ar karotī. Pa vienam gabaliņam. Nu, ļoti labi, brīnišķīgi. Smelies iedvesmu, izsapņo savus sapņus un saskata savas profesijas iespējas jau šodien.